Andrejs Kurcis, Senā Liepāja. Ai, mīlu es tevi gan, tu vecā pilsēta, un mani soļi vēl skan, kur staigāju jaunībā. Mans gars ap tevi vēl klaiņo, kā senās burvības nests, kad mastos rītenis daino, plešos tā jau burras, nordvests. Kas pasaules klusums un tālums? Ak, sirds man turp grib skriet, kur veldzē to šļakatu sāļums un sauli šķiet nenoriet. Pa vecām kastaņām maurā tā priecīgi rotājas, un dienu un nakti cauri mauj kūģi no jūrmalas. Rau, namiņš tur ielas stūrī, tik pazemīgs, pelēks un mas. Sirds nodreb, kad durvis vēru, un pretīnāk atmiņas. Tur viņā logā pret parku, kāds sapnis man izsapņots, kā komēta debes arkā pret rītu reiz izstarots. No neteiktas mīlas gaidām sirds karsti kveldēta mirds, kad raujies un sauc un skumsti, bet jūra un dzestrums spirds. Tu paliki lejā, es gāju, tu vecā Liepājā. Bet vienmēr tev šķiroties māju, tu mana vismīļākā. Lai kur es šai zemē būtu, pie tevis es atgriežos, un mieru un atrimu jūtu, kad sejā tev ieskatos. Tur tavā sejā kāds spožums, ko nespēj putekļi klāt. Tu manas jaunības košums, tu sauc, un es esmu klāt. Samīta Roze Aspazija. Starp putekļiem zem kājām samīdītu es rozi pacēlu. Vai tā bija roze? Vai man tik tāda šķita? Tik netīra ar dubļiem aplipusi. Es vēros klusi, no acīm asaras man karsti lija. Es vairi uzpūtu siltu dvašu, un maigi skāru to pašu, kā tauriņš ar spārnu skar puķi uz kapa. Un rau, tā gaiša un gaišāka tapa, un iesāka plaukt un plaukt, un katra lapiņa pirkstos glaudās un atzēla savās siltās raudās. Vai tā bija roze? Vai ne dzīvbūtne? Manas pašas tautas traģiskā dvēsele. Aspazija. Tas vārds. Tas vārds, tas pats par sevi skan. Ne kokļu valdzinošās spēles, ne lakstīgalu viju mēles, ne viena skaņa neskan tā, kā brīvība. Tas vārds, tas pats par sevi zied. Lai būtu dārs, lai būtu pļava, ne vienā tādas puķes nava, kas ziedētu tik brīnišķa kā brīvība. Tas vārds, tas pats par sevi deg, ne ogles slēptas pelnu kvēlēs, ne liesmas izpletušās mēlēs, vēl nedeg tādā karstumā kā brīvība. Tas vārds, tas pats par sevi spīd, par visu saules zeltojumu, par mēnes balo burvīgumu, par visām zvaigznēm spožāka, spīd brīvība.
Aspazī himna Latvijai. Mūžam lai zied un zaļo Latvijas āres. Arājs lai ar un pļāvējs lai ievāc pļauju, apcirkņus pilnus lai pieber zeltainiem graudiem, medainais āboliņš šķūņos lai izguļas miegu, miers un atpūta visiem visiem. Mūžam lai dzīvo Latvijas dēli un meitas. Mūžam lai Latvija dzīvo un mirdama nemirst, zālei līdzi, kas trīskārt nopļauta atzeļ. Nocirstos kokus, lai mīļā saulīte apspīd. Kupls un sulots no jauna, lai biezoknis paaug. Mūžam Latvija dzīvos un mirdama nemirs. Antons Bārda, augstākais mērķis. Kādreiz sirds man krūtīs saka tā. Ja tu augsti mērķa augstākā, mērķa svētāka par kuru nava, ej un kalpo dzimtenei. Un tai spēku ziedojot kā vienīgai, sadedz viss, jo tā jau māte tava. Jānis Jauns un Grebiņš bez dzimtenes. Kurp tavi prāti traucas, draugs? Kur domas lidinājas? Jēl nevaicā. Sirds sāpēs sauc, kaut drīzāk tiktu mājās. Tur katrs savā darbā stās, tur atgūsim spēkus un visu senču tikumus. Dievs piedos mūsu grēkus. Kas cilvēks ir bez dzimtenes, bez tēvijas, bez mājā? Tik puteklis un pameslis zem svešu tautu kājām. Anna Brigadere, māte Latvija. Mierīgs un gudrs ir mātes Latvijas vaiks. Caur gadsimtu smagajām ēnām gaidījis nākotnes sauli, tas zin, ka nav gala, ka tautas mūži iet kāpjošā gaitā uz kalngaliem augšup. Un māte Latvija saka, redzu un zinu, jūs slimi esat no brūcēm un skrambām, ko sitāt sev paši, klīstot pa tumšajiem ceļiem un aizejot maldā. Jūs nabagi esat, kad viegli kā pelus par lēcu virumu aizsviedāt projām, ko dārgi reiz guvāt. Bet še stāvu es un gaidu. Mans klēpis ir bagāts ar gadsimto skaltām, tikumu rotām, un pūri man pilni gadsimtu krāta ciešanu spēka. Un savās rokās es mūžības gaismekļus paceltus turu, jums norādīt ceļu, un mutē man burvības vārdi, kas reiz jau jūs glāba. Un skantie vienota griba. Vilis Plūdonis latvietim. Sper soli drošāk, latvieti, un augstāk, lepnā galvu nesi, lai skauģi redz un naidnieki, ka savā zemē
kungs tu esi. Par gadusimtiem neprata tie cienīt tavas tautas garu, lai viņiem mostas cienība pret tautas spēku, tautas varu. Pēc gadusimtiem kļuva dzīves tas spēks, kas važās kalds bija kapā, un tautas gars bija atkal brīvs, un Latju valsts kā brīnums tappa. Tā tava zeme, tava valsts, ko pats tu guvis cīņā garā, tu vienīgais tās sargs un balsts, tās liktenis guļ tavā varā. To paša spēkiem kali tu, tu tēvu sapņiem veidu devi, cel Latviet galvu augstāku un mācies cienīt reiz pats sevi. Kad kādreiz tumši mākoņi pār Latviju vels nakti bargu, lai katrā vienā latvietī rod tēvija sev drošu sargu. Jo redzi, liepājnieki pagājušā gadsimta sākumā dziedāja vējš augstākās priecas nolausas kāpās tie jūmās. Un beigās mēs tāli sniegsim, kur saule aus. Un tagad gadsimta beigās dziedāju pilsēta, kurā piedzimst vējš, bet pa vidu ir dzēnieks Harijs Kuja, liepājnieks, īsts liepājnieks, kurš rakstīja un dzējoja visu vēju pilsētā, visi vēji būš. Viņam bija karaliena Liepāja, visu vēju pilsētā, visi vēji būs. Sveizāram!